Tie no jums, kas skatās pornogrāfiju, vai ir skatījušies un nenožēlo, vienīgais veids, kā nokļūt pie Jēzus Kristus, ir šādi savā sirdī. Un tas nav viegli izdarāms. Tas ir ļoti, ļoti grūti izdarāms, jo grūti nokrist uz ceļiem. Un tāpēc mēs mēģināsim nokrist uz ceļiem. Tas ir, tur apakšā, kur ir porno zeme, kur ir smagi. Mēs nokritīsim tik zemu, lai saprastu, cik zemu mēs varam būt. Un tad mēs lūksim Jēzu, un mēs piecelsimies un iziesim. Ja tu nepiecelsies un neizies, tad tu vari pēc tam vēlāk piecelties. Bet zini, mēs mēģināsim kopā piedzīvot un saprast to, kā tas ir ar Jēzu. Kā es stāstu jauniešiem, ka Jēzu Kristu nevar izstāstīt, Jēzu Kristu var tikai vienīgi uzpīpēt. Es, piemēram, jauniešiem tad svarīgi teiksim, vai viņš ir mēģinājis zāli vai nav mēģinājis. Starp citu, paceļ rokas tie no jums, kas ir mēģinājuši zāli. Diezgan daudz. Pastāst, kā bija. Nē, vienkārši no vietas. Pastāst, kā tas ir pīpēt zāli. Nekas sevišķi, jā. Lūk, paceļ rokas tie no, jā, jūs jau celāt. Tie no jums, kas ar Jēzu ir uz tu, varētu teikt, jūs pīpējat Jēzu. Un kā es saku, paprasti man, kā ir pīpēt Jēzu? Forši. Kad tu sapīpējies Jēzu, tad nav blakus parādības. Jo, kad sapīpējies zāli, pēc tam kaut kas ir. Es arī mēģināju, bet man ir 100 kilo un es neko nejūtu galīgi. Tāpēc tas aicinājums ir, ko es gribēju to metaforu parādīt. Mums ir jāpīpē Jēzus, mums ir jādzer Jēzus, mums ir jābūt apsēstiem ar Jēzu. Es lietoju ļaunas lietas, lai jūs saprotiet, cik viegli mēs esam apsēsti savu datoru, savu jaunāko mašīnu un lielo telefonu. Tik šausmīgi mums jābūt apsēstiem ar Jēzu. Un tad, kad būsi apsēst ar Jēzu, tad, kad tu pīpēs Jēzu no rīta un vakarā un vēl pusdienas laikā uzpīpēs Jēzu, tu būsi tā sapīpējies Jēzu, ka porno? Kas ir porno? Porno, es nezinu, kas ir porno. Tev nebūs laika skatīties porno. Mēs bijām pie viena forša džeka Norvēģijā, viņš teica, kā viņš cīnās ar porno. Viņš tā sadomājās par Jēzu, viņš tā saprata, ka Jēzus viņu mīl, ka viņš aizmirst skatīties porno. Jo kamēr vīrietis, teiksim, spēlē futbolu, ienāk prātā pastīties porno? Nē, tu spēlē futbolu. Kamēr tu skaties televizoru, teiksim, nezinu, raidījumu, kurā nav puspliks sievietes, tev neienāk prātā. Kamēr tu taisi galdu, tev neienāk prātā skatīties porno. Kamēr tavā galvā ir Jēzus Kristus, tev neienāks prātā darīt dumības. Bet mēs nožēlosim. Un es jums izstāstīšu par porno, cik tas ir briesmīgs. Tā kā es saku jauniešiem, un arī jums var teikt, ja tu pīpē, aizmirsti, tā nav problēma. Ja tu iedzer tur piekdienās, sestdienās, pat šņādi, tā nav problēma. Nekāda. Pat nepiemin man to. Protams, Dievs negrib, lai tu to dari, jo tas ir sviests, bet tas ir sīkums. Ja tu pīpē zāli, tā galīgi nav problēma. Zinu cilvēku, kurš 8 gadus pīpē zāli 3 reizes nedēļā. Tad kļūpa par narkomānu. Tev tik daudz naudas nekad nepietiks, lai 3 reizes nedēļā pīpē zāli. Ja tu kādreiz aizies uz diseni, labi, jūs varbūt daudz vairs neiet uz disenē, bet ja jums kāds paziņ iet uz disenē, viņš tur paņem rīpas, lai visu nakti varētu tusēt, tā arī nav problēma. Ir 3 problēmas dzīvē. Heroīns, nemēģiniet, pornogrāfija un seks līdz kāzām. No tā var tā norauties, kā nenokā. Es speciāli jums to salīdzinu, lai jūs saprastu. Ir problēmas, un tad ir sīkumi. Un šodien 2 mēs problēmas apskatījām. Vairāk nav problēma. Nav problēmas. Meitenes, klausoties, ar vīriešiem nav nevienas problēmas. Piemēram, es ļoti daudz runāju, un iedevu tikai 20 minūtes, ko runāju. Es ļoti daudz runāju, un nemāku neko sataisīt. Kā es saku, es pat nemāku naglu ieskrūvēt. Ko naglu? Naglu sit? Es dzirdēju, ka naglu sito. Labi, sit. Un man ir sieva, kurai nav problēmas ar to. Manai sievai es prasīju, vai to nedraudzēja, ka tos vīrs tik daudz runā. Viņa teica, es nezināju, ka mans vīrs daudz runā. Viņš ir vīrietis, ka neko teikt. Saprotiet, es esmu brīnišķīgs, ideāls, skaists, superīgs vīrietis. Savai sievai. Viņš taču redzat man acīs. Tā taču ir, vai ne? Tur jau nav šādi.
Es esmu brīnišķīgs. Skaistāk pa mani nav. Paprasiet manai sievai. Iezvaniet. Vai jūs tā piekrītat, meitenes? Nē? Kas jūs tāds esat, lai man piekrist? Vai nepiekrist? Ja tev ir kas slikts sakāms pa mani, tad klusē. Man neinteresē tavs viedoklis. Tas ir, ko dod Jēzus Kristus un īstā. Vienīgā problēma, kas manai sievai varētu būt, ja es lūdētu pornogrāfiju. Bet tā nav. Tikai vienīgā problēma. Vienīgā vīrieša problēma. Porno, seks līdz kāzām. Viss. Tu taču tu nenodzirsties. Neviens no jums nekļūst pa alkašu. Neviens no jums nenomārkosies. Bet vai tu nebūsi porno sagrauts? Labi. Nu tad gatavi. Būs ļoti, ļoti tieši. Būs ļoti, ļoti rūpji. Pēc imanta tas ir vispār es būšu briesmos. Bet to vajag izstāstīt. Imants arī tos vārdus sapratīs, ko es saku. Nē, iedomājieties, es būtu ieradies savu sievu, mēs jūs priekšā nodarbotos ar seksu, tad gandrīz visi vīrieši un dažas meitenes novilktu bikses un sāktu sev apmierināt. Jā, jūs pakristu. Bet iedomājieties, ka te neviena nav. Mēs ierodamies divatā sievu, sevi nofilmējam, pēc tam ieliekam internetā un tu aizēj mājās. Viens pats noskaties pusvienos naktī. Atšķirības tavām smadzenēm nav nekāds. Vai tu to dari ar visiem šeit dzīvajā, vai mājās viens pats? Tās ir tikai emocijas. Es stāstīšu tā kā puišiem, ja kāda no jums skatās, tā domāšana tāda pati. Bet, protams, es līdz galam nevaru saprast, kā ir meitenēm, jo es neesmu meitene. Es pats skatījos 14 gadus. Stāstu no pieredzes, no pētījumiem, amerikāņu, mūsu paši un tā. Bet iedomājieties, ja jūs visu dzīvi, teiksim, skatītos, kā es to daru ar sievu, tad ietekmi uz jūsu smadzenēm būtu mazi. Mazi. Tas tā kā jūs gadu pīpēt, nekāds ietekmi. Bet problēma ir kā, kad skatās pornogrāfiju, vienā reizē noskatās 5 rullīšus. 5. Ar 5 atšķirīgām sievietēm. Tas nekas, ka tu nezini viņām vārdus, bet tās ir 5 dzīves dvēseles. Skatās pornogrāfiju 2 reizes nedēļā, vēlreiz 5. Kopā jau 10 dzīves sievietes nedēļas laikā. Gadā 52 nedēļas, kādu rullīti noskatās atkārtot, beigās vīrietis vai meitene redz 200 līdz 300 kailas sievietes seksa aktā. Kas ir tur problēma? Ka mēs mīlējāmies 4 maņas. Tad, kad es ar savu sievu mīlējos, es viņu redzu 1. Es viņu dzirdu 2. Es viņai pieskaros 3. Un starp kājām man notiek ejakulācija. Zināt, kas ir ejakulācija? Sapratāt, jā? 4 lietas notiek seksa laikā. Kas notiek porno laikā? Puisis meiteni redz 1. Puisis meiteni dzird 2. Puisis meiteni nepieskarās 2. Bet puisim starp kājām notiek ejakulācija. Un tas smadzenes nevar saprast. Tie kā speciāli. Smadzenes nevar saprast. Seks tas nebija. Bet kas bija tas? Tā kā nav seks, bet tā kā ir. Nu kā? Tavu smadzeņu domā automātiski. Tā kā instinkts. Redzējām? Dzirdējām? Pabeidzām? Principā seks. Tavas smadzeņi katru porno reizi piefiksē kā seksu. Jo tā arī Dievs bija domājis. Ja kādu sievieti redzi bliku, un tev kaut kas notiek starp kājām, sieva. Tā bija domāts. Un kur ir tā problēma? Ka porno laikā, kas notiek, teiksim, šis ir dators. Puisis redz 1. meitene, 2. meitene, 3. meitene, 4., 5. ejakulācija. Un smadzenēs izdalās hormoni. Mēs pabeidzām, viss notika. 6., 7., 8., 9., 10. Un viss notiek. Un ka puisis nonāk pie tevis kā vīrs, viņš ja tev mīlējās, viņam notiek ejakulācija. Smadzenēs izdalās hormonu un smadzene pati pa sevi saka, kas tas bija? Tas nebija normāls seks. Normāls seks ir 1., 2., 3., 4., 5. Ne jau 1. Un vēl 3 gadus, 20 gadus viena sieviete. Tava smadzenē tev teiks, vecīgi, kas tas pa sviestu? Mēs jau no 12 gadu vecuma katru gadu paņemam 200 sievietes. 200!
Tu 200 redzēji. Tu 200 dzirdēji. Tu 200 reizi izdarīji to. Pabeidz? Jā. Viss, tā katreiz sieva smadzeņa. Tu jau saki savai smadzenei, nē, bet tu nevari. Jo tava smadzeņa ir pieradusi. Veci, tas ir seks. Saprotiet, meitenes, tev katru dienu. Pirmais jautājums patiesībā. Vai tu vēlies sagaidīt superīgu vīru? Jā vai ne? Jā. Es nedzirdu, jā vai ne? Jā. Vai tu esi gatava darīt visu, lai sagaidītu superīgu vīru? Nē. Ja atbild ir nē, tad nelūdz par viņu 2 reizes dienā. Ja atbild ir jā, vienīgais, ko tu var izdarīt, un lūgt par savu vīru, lai kur viņš šobrīd būtu, lai viņam nav interneta, lai viņam nodeg dators, lai viņu piekauj tā, ka viņš neredz labo aci un nespēj baudīt pornogrāfiju. Jums jālūdz katru dienu, 2 reizes dienā, bez atkāpēm. Vai tu vēlies? Jo pornogrāfija neskatās izvirtuši vīrieši. Pornogrāfija skatās normāli, Dieva radīti, brīnumaini vīrieši. Tāpēc, ka tas ir instinkts. Instinkts. Ja es ienāktu šeit ar plikām molām, vai jūs spētu skatīties man acīs, vai visu laiku kaut kas traucē? Kur tu skaties acīs, taču skaties? Tieši tas pats ir pornogrāfija. Teiksim, kas vēl problēmas ar pornogrāfiju? Teiksim, tu mīlēsies ar savu vīru, tu vēlēt mīlēt. Vai tava, runāšu džeku, tava sieva gribētu mīlēt ar šādu. Bet tagad tu saskaties pornogrāfiju, tava smadzeņa gadu laikā būs pieredus, ka normāls seks ir Un ja tava smadzeņa dzirdēs, ka tava sieva izdveš skaņu, viņa teiks, veci, vai nu šī ķipa tava sieva paceļ balsi, vai nu es to, kas tev savu kājām necelšu. Smadzenes. Vīriešu dzimuma orgāns paceļās augšā tikai tāpēc, ka smadzenes dod signālu. Bet ja smadzenes ir dzīvojuši porno zemē, vismaz gadu 2, viņas ir tā sakropļotas, kļūst par tādu malku, par tādu prostitūtu, ka ja nav 5 meitenes pēc kārtas vai meitene nebļauj, tas smadzenes nespēja to izdarīt. Un pats trakākais, kas ir, teiksim, kā mēs gribam, kā jūs gribat meitenes? Džeki, klausieties, kā grib meitenes. Čau, tas ir skaisti. Kāda īziņa, ka pirmais dievkalpojums kopā. Vai ne? Pirmā satikšanās, kāda puķa. Bet kā ir porno zemē? Tie, kas skatījušies, zina. Ar dienu jums tur saplīs dators un porno zemē uzreiz. Jā. Porno tevi pataisīs nevis par mīlnieku, bet piedodiet, meitenes, par drāzēju. Meitenes, jūs taču negribat, lai jūs drāž. Jūs gribat, lai jūs mīl. Bet ja es skatos porno, es nevaru tevi mīlēt. Tas nav iespējams. Es varu tevi tikai drāzt. Tavs vīrs, viņš gribēs tevi mīlēt, bet smadzeņi teiks, vecī, kas te notiek? Kā mēs viņu drāzīsim? Jo mēs taču katru gadu 200 sievietes paņemam priekšā. Tur porno zemē nedrāžā. Porno zemē nemīlējās. Porno zemē tikai un vienīgi drāžās. Tikai. Nedrīkst lasīt klubu pie nekādiem apstākļiem, tāpēc, ka tās meitenes klubā un Playboyā un FHM ir ļoti, ļoti skaistas. Un ar to sākās 9 gados puisis sāk skatīties porno. Satieciet kā 9-gadīgo, un jūs sapratīsiet, ir baigie sūdi. Ar ko sākās? Neko traku. Ar plikiem, skaistiem pubīšiem klubā. Tas nav briesmas. Viņas ir skaistas, FHM un Playboy. Viņas patiešām ir skaistas. Un sākās ar to. Beidzās ar kaut ko tādu traku. Lai jūs saprotat, cik zema var krist. Meitenes, vai jūs esat, lai godīgi ir redzēt, cik jūs esat reāli dzīvojot mūsdienās?
Vai jūs pacēl rokas tās meitenes, kas ir dzirdējuši par tādu lietu kā anālais seks? Paceliet rokas. Nu tad jūs zināt, kas notiek pasaulē. Jā, iedomājieties, meitenes, jums ir radīta ideāla vieta, kur to likt. Atstarbs starp to, kur jāliek, un starp diberu ir šī tik liela, vai ne? Šeit viss ir ideāli. Platums, dziļums, temperatūra, ka vīrs un sieva sāk bučoties, viņu starpā viss notiek, viņiem izdalās gļotas, viss samitinās, viss notiek. Lai šeit ārā nāk sūdi, kakas. Kā var ienākt prātā ielikt meitenei dibenā savu dzimumu locekli? Tu spēj iedomāties? Nevis tur, kur tev ir, kur viss ir ideāli. Es esmu lasījis un dzirdējis, ka, lai darītu anālo seksu, vajag uztaisīt no sākuma klīzmu. Jā, jūs dzirdat šī ēkā par anālo seksu. Tad jūs zināt, cik lieli sūdi, jūs zināt, cik smagi ir. Tāpēc mēs lūgsim mūsu kungu Jēzu Kristu, lai viņš mūs atbrīvo no šī anālais seks. Tur nekā perversa. Kā vīrietis nonāk pie anālā seksa? Ļoti vienkārši. Iesim internetā. Porno saits. Lesbietes, grupveida, aziātes, melnādainās, anālais. Kas tā? Kas ir anālais? Es tikai apskatīšos. Neko. Ieej anālajā, skatos. Tur meitene ieliek dibenā. Un ziniet, ko viņa saka? Viņai patīk. Es skatos 5 gadus. Tad es nonāku pie tevis kā vīrs, tavs vīrs nonāk pie tevis, un tev saka, kā, tev nepatīk dibenā? Bet meitenēm taču patīk. Saproti? Tā meitenēm, kam internetā liek dibenā, viņām ļoti labi maksā, patiešām. Saproti? Jūs par es esmu Delfos lasījis. Ir parastais seks, vaginālais seks un anālais. Kas tas par sviestu? Kā pie tā var nonākt? Un ziniet, ar ko es sākās? Ar tādu brīnišķīgu žurnālu kā klubs. Sākās ar skaistām krūtīm. Beigās tavam vīram māca likt dibenā. Viņas vēl pēc tam dod interviju. Kopš es pamēģinu anālo, man parastais vairs nepatīk. Jā, tāpēc, ka es klausījos Imanu, man bija tāda, tik forši, kāpēc man šī sūdu padarīšana jādara un jāstāst par porno? Jo sāk apnikt, kad tu 3 reizes nedēļā stāst par anālo, sāk apnikt. Jūs redzat, cik smagā dzīvē lietā esam. Tevī ir mankārība. Kas tas tāds? Tu skaudi? Tas ir sīkums. Tu mācies anālo. Tā ir problēma. Lūdzu, pastāstiet savam mācītājiem, ka katru svētdienu runā par mankārību ir fulfelis. Varbūt 2 reizes gadā vajadzētu pateikt, ka tāda ir kā pornogrāfija. Bet kāpēc man jālūdz Jēzum piedošanu? Ja es skatos tikai porno, tas taču nav grēks. Ja mācītājs to nesaka no kancels, tas taču nav grēks, vai ne? Tas, ko es domāju, tas ir fulfelis. Kaut kāds Kaspars, Ozoliņš. Es taču neesmu mācītājs. Lūdzu par savu mācītāju. Tev mums liels prieks par šo dienu, bet jūs saprotiet, tik smagi ir. Lūdzu katru dienu, 2 reizes dienā par savu vīru, lai viņš neskatās porno. Jūs saprotiet, meitenes, ja puisis skatās porno, tad tu nekad nebūsi skaista. Nekad. Tu nekad nebūsi tik gara kā viņas. Tu nekad nebūsi tik īsa kā viņas. Tev nekad nebūs tik lielas krūts kā viņā. Tev nekad nebūs tik mazas krūts kā viņā. Tev ir mēnešreiz. Viņā nav mēnešreiz. Ar viņām nevar sastrīdēties. Viņas vienmēr gaidīs tavu vīru atplestām rokām. Tev būs sliktās dienas. Fizioloģiski, piemēram, pornogrāfija arī tā sagrauj vīrieti, ka viņš tā pierod pie apmierināšanās savā ritmā. Viņš tā pierod pie rokas, ka beigās sievietes
dzimuma orgāns. Viņam ir pa vāju vai kaut kāds vienalga. Ir smagi. Tur fizioloģiski viss, tas vienkārši sagrauj. Un tas ir gars. Ļaunais gars, vienalga, porno gars, man vienalga. Tu saki, ka tev ir Jēzus? Āmen. Tu saki, ka man jābert? Protams, tūlīt. Tu saki, ka tev ir svētais gars? Āmen. Kā tad svētais gars? Vai tas svētais gars skatās porņuks? Nē. Mēs esam divās daļās. Trijās. Miesa, tas ir skaidrs. Mūsu dvēseles, sirds, smadzenes sastāv no divām daļām. Gars un dvēsele. Dvēsele tās ir tās mūsu emocijas. Dvēsele tā, kas grēko. Gars nekad. Tad, kad tevi kristīja Tēva, Dēla un Svētā gara vārdā, tu vairs nekad negrēko. Tu pat nespēji grēkot. Gars. Tavs gars, vai tu kādreiz gribi darīt kaut ko sliktu? Nē. Tad kāpēc tu grēko? Tā ir tā dvēsele. Un tā var sadalīt. Tāpēc Pāvils saka, es vairs ne, miesa. Pāvils viņu nosauc par miesu. Tu zini, ka tu negribi grēkot, bet tu grēko. Kas tas par sviestu? Tu ko šizofrēnijas? Tu taču negribi grēkot, bet kāpēc tu grēko? Tāpēc, ka tavā dvēselē ir dēmoni, ļaunie gari, sauc, ko tu gribi. Un tas, kas bija Pēterī, kad Jēzus teica Pēterim, Pēteri, kas es tāds esmu? Tu esi Dieva dēls, tu esi Kristus. Man liekas, to debes tēvs atklāja. Un pēc pāris teikumiem, Lūkas evaņģēlijā, ko Jēzus teica Pēterim? Atkāpies Sātanu. Hei, kā tā? Pēteri dvēselē bija problēmas. Un tāpēc tu skaties porno, jo tevī sēž porno dēmons. Un vienīgais veids, kā tikt vaļā no porno dēmona, ir nokrist Jēzus priekšā un teikt, Jēzu, es vairs nekad necīnīšos ar pornogrāfiju. Es nevaru. Nāc, cīnies tu. Tev jābeidz cīnīties ar porno. Tev jāsāk pīpēt Jēzus. Tā papa sapīpējies Jēzus, ka tev pilnīgi nestāvēs uz porno. Tu nespējas lūrēt porno, jo tu būs pretīgi. Tu pīpēs Jēzu, porno. Etišos un porno. Man ir Jēzus. Par to mēs lūksim. Un kāpēc tev ir tāds porno gars, kāpēc tu netiec no tā vaļā? Jo atceries netiec. Vīrietis nedara sliktas lietas. Vīrietis dzer vai pīpē vai skatās porno tikai tāpēc, ka viņš ir vai nu idiots savā sirdī, vai arī viņam trūkst mīlestības. Tā bija ar mani. Forši, spēcīgi vīrieši neskatās porno un nedara neko sliktu. Un kā tikt vaļā no tā idiotisma? Vienīgais veids ir piedošana. Mūsu dienascho maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, Jēzu, piedod, ka lūru porno. Un palīdz mums piedod mūsu parādniekiem, mammai un tētim. Tava māma un tavs tētis tevi ļoti, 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 ļoti mīlēja. Mīl. Bet tava māma un tētis ir izdarījuši ļoti, ļoti daudz kļūdas. Vai tava māma tevi mīlēja? Jā. Vai tava māma kļūdījās? Jā. Vai tu savai mammai piedosi? Jā. Un ja nespēji piedot, tad tu vari vismaz izvēlēties piedot. Mēs lūksim Jēzu Kristu, mēs izvēlamies piedot savai mammai par un sākt saukt visas tās lietas. Tētim par, kaut vai viņš nositās, par to ir jāpiedod. Kāpēc viņš nositās? Un tev nebija tēva. Un tad, kad tu šo visu piedosi, tad tas porno gars aizies. Jo vīrietis skatās porno, kāpēc? Mamma zāģē, sieva zāģē, vai draudzenes nav, darbs sūdīgs, viss neiet, tu atver porno, tur tevi gaida. Jo saprotiet, redzēt, kā divi cilvēki to dara, un viņi saka, ir patīkami, viņiem bauda notiek. Tur nav nekā pretīgi, nevajag melot sev. Pretīgi tagad tu pēc tam saproti, ka pīpēt zāli ir forši, bet pēc tam var būt problēmas. Vēl vairāk ir ar heroīnu. Paprasiet kādam narkomānam, vai tas bija pretīgi? Nē, tikai dzīvi sagrāva. Porno nav pretīgi, porno ir saldi, bet nežēlīgi bīstami. Tad, kad tu tiec no tā vaļā, tad tu vari pateikt, jā, tas ir pretīgi. Es varu pateikt, ka tas pretīgi, jo Jēzus Kristus man atbrīvoja. Bet tikai es skatījos, tur nekā pretīgi nebija.
Anālais likās. Bet pasties, ka pietiekami ilgi, un tas liksies vēl. Es vienu kristieti pazīstu. Nevainīgs, gaida īsto. Es viņam vienreiz paprasīju, ko domā par anālu. Viņš teica, baigi labā lieta. Viņš cīnās ar porno. Tāpēc atceries, tu esi jauns radījums Kristu, tu esi brīnums. Un šodien mēģini sev iesist smadzenē vienu atziņu. Tu neesi grēcinīgs. Tu esi svēts, brīnums. Tev jāsāk pīpēt Jēzu Kristu katru dienu, un tev nebūs laika grēkot. Lai nav tā, kas notiek ar mums. Sagrēkoja, redz, kāds es tādu sūdīs. Nē, sagrēkoja, grēks, piedot, un uz priekšu atkal pīpēt. Atkal Jēzus. Tev jākļūst kā bērndārsā. Pastieties uz bērniem. Un nesakiet viņiem, lai viņi neskraida. Lai viņi skraida. Ko vēl darīt 4-gadīgiem bērniem? Un pats galvenais, pastieties, es esmu redzējis bērnus, kurus vecāki izvaroja. Un ziniet, ko viņi dara? Viņi spēlējās. Tevi arī varbūt izvaroja mamma. Netīšām. Pasakot tev, ka tu esi dura, neglīt un neko nemāki. Vai tu neesi normāls vecis? Ja es tev prasu jautājumu, vai tu esi skaista, tu vari pacelt roku. Ja tu nevari, tad kas tas sviestu? Kā tu vari būt neglīt? Tu gribi teikt, ka Jēzus rada neglīts cilvēks? Ja es tev prasu, tu taču esi reāls vecis, vai ne? Tu esi īsts vīrietis, tādu vīriešu kā tu nav nevienu, tu esi brīnums. Tu vari pacelt roku? Nevari? Kas tas par sviestu? Kā var būt neīsts vīrietis? Veči atcerieties, vienīgā atšķirība, kas tev padara pa vīrieti, ir šeit, olas. Ja tev ir olas, tu esi vīrietis, punkts. Un tev nav jāmāk nagdi ieskrūvēt. Nav. To tev mamma iestāstīja. Manais ir, tavam vīram varbūt ir, bet man nav. Tieši tā. Bet vai tev vajag, lai tavs vīrs ieskrūvē, vai tev mamma to ir iemācījis? Pati māk, tieši tā. Lūdzu vēl pēc tam rādīja lauvu. Jūs zināt, ka lauva neko nedara. Kā tikai apsargās savus lauvenes un apsēko viņas. Viss. Viņš pat nemedīja. Man nav jāiet uz darbu. Man ir jāpīpē Jēzus Kristus, un tad jāmīlē savu sievu un jāmīlē savu bērnu. Maniem bērniem nevajag ēst. Viņiem vajag tēti. Un lai es vienmēr kāds var dabūt. Kāds kartupeļus. Gaļu nevajag bērnam. Kartupeļus vajag. Nevajag gaļu. Nemelos jau. Protams, tā nebūs. Bet tas, lai tu saproti. Tu esi ideāls vīrietis. Bet tu lūri porņuks. Tāpēc tu esi drāzēs. Jēzus tevi grib pataisīt par brīnumu. Beidz cīnīties, atsakies un sāc pīpēt Jēzu. Un viņš darīs brīnums. Tu? Redzēsim, kā tev ir. Meitenes, tas pats. Tu esi brīnums. Tev būs ideāls vīrs. Lūdz par viņu 2 reizes dienā. Atsakies no savu neglītumu, atsakies no saviem taukiem, no visa, kas tev ir. Jo tu nevari būt resna. Nav resna meitene. Tavam vīram tu esi ideāli. Man jau tu sen bija neglība. Kas es tāds esmu, lai domātu par tavu skaistumu? Tu esi brīnums. Es paaicināšu vienu cilvēku pastāstīt par īsti mīlestību gaidu, kā tas gāja, kā tas negāja, un pēc tam mēs lūksim to pašu Jēzu, lai viņš dara savas lietas. Sveiki! Bija tā. Es gaidīju, ļoti ilgi gaidīju. Kādus 10 gadus esmu kristieti. Un man likās, jā, tas ir loģiski, ka jāgaida un tā. Bet tie gadi iet un nekas nenotiek. Un tad liekas, kur tad ir tas cilvēks un Dievs, kāpēc tu nedod, un varbūt tu nemaz negribi dot, un varbūt tu nekad nedosi. Bet, es jau zinu, ka tev ir labs plāns, un gan jau kaut kad satikšana. Un tad es satiku. Un skaisti satiku, un kāds ir, jā.
ir cilvēks un tā. Bet pēc kāda laiciņa kaut kāds tāds, tāds šaubas sāk parādīties un kaut kas cits dziļumos bija arī tāds nemieris, ka varbūt šis nav tas cilvēks, bet kā lai es saprotu, kā lai es zinu, varbūt ir, varbūt nav un tā, un tu tik ilgi es gaidīju, tu satiec un tad tik ļoti šaubies un vispār, kas zinu, ka tagad ir, ja tāda, nezinu, 9 gadus gaidīju un varbūt vēl 9 gadu būs jāgaidies, tad es domāšu, ka varbūt nē. Tā diezgan tāds smagums nāca līdz ar to visu un it kā no valsts neviens te var neko nevar pateikt. Forši pārīts, skaisti. Un tad viņš man bildināja. Tas ir tā interesanti, kā tu vari pateikt, nē, ka tu zini, cik reti kādu bildinu, vai ne? Un kā tu vari teikt, nē, ja tu nezini, cik gadi būs vispār jāgaida līdz nākamajam bildinājumam, vispār kādreiz būs, bet es nevarēju arī pateikt, jā. Vienkārši nevarēju, es pat par sevi brīnījos, ka es nevarēju pateikt, jā. Un es nesapratu, kāpēc nevar pateikt tik vienkārši vārdu, jā. Bet tas jautājums ir tik ļoti nopietns. Un tad bija tā, ka es to jā pateicu pēc tam, jo es tā apdomājos, protams, bet arī drīzāk tas bija tā vairāk, ka es nevaru pateikt arī nē. Un tā mēs nolikām kāds datam, un tā, viss tā it kā skaisti, viss priecājās, viss man apsveic, un es pats sirds dziļumos tā, bet kaut kas nav, kas neesmu es pati nepriecājos par to, un es nevaru jums pateikt kādu konkrētu iemeslu, slikts cilvēks vai kā, vai kaut kāda traģēdija, nekā tā nav, bet vienkārši nav. Un tad, un visu laiku man bija ļoti liels nemieris, un es pat tagad tā domāju, kā es pati tā, kā es varēju tajā būt, bet tu tik ļoti jau pierod pie tā nemiera, ka tas liekas tāds normāls stāvoklis. Tā ir normāla cilvēks, tā jūtās, mums kāds viņš ir nelaimīgs, un vispār... Savs krusts. Jā, tāda ir tā realitāte, beidzot es uzzinu, kā tas īstenībā ir. Un tad kaut kā bija tā, ka vienu dienu es biju pie mammas ciemos, gāju pa dārzu, un es lūdzu Dievu par visu to. Es vienkārši visu liku rokās, un es tā... Mēs arī domājam, kuram mācītājiem prasīt, lai mūs laulā, un tā, un tad mēs izlēmām. Un es domāju par to mācītāju, un tajā lūkšanā es tā saprotu, ka viņam ir jāzvana, un ka viss būs labi, pilnīgs miers, un viss būs labi. Un mēs sākam iet pie mācītāja tikties, kā pirmsolīt kursā individuāli, un mēs pārāk daudz reiz nebijām, vienā reizē bija tā, ka bija diezgan kritiski. Mēs atnācām pilnīgi kā eži tādi sastrīdējušies un vispār viens otru nevar iet. Un daži mums sāk uzdot tāds būtisks jautājums. Ko tev nozīmē viņu mīlēt? Ko tev nozīmē tas solījums, ko tu viņam dos? Un es saprotu, ka es reāli nevaru atbildēt uz šiem jautājumiem. Un vispār, kā var vispār izdomāt precēties, ka nevar uz tādiem jautājumiem atbildēt? Un tad vienkārši kaut kā viņš mums pateica, ka viņš mums iedrošinājis to, ka saprotiet, ja tas datums ir nolikts, kas nenozīmē, ka ir obligāti jānotiek tām laulībām. Un vismaz man bija liels šoks un bija ļoti grūti atzīt to, ka kaut kas nav ļoti grūti. Jo gribās to visu labāk, un es vienmēr biju domājis, ka tik ilgi gaidot, kad es beidzot satiekšanos, tad noteikti būs jābūt tam cilvēkam. Bet varbūt arī tā, ka nav, ziniet, ar to lēmumu, kad mēs izlēmām, ka nelaulāsimies. Es nezinu, cik ilgas laiks pagāja, cik ilgu laiku man nebija bijis tik viegla sajūta. Es jūtos tik atvieglota, un manā dzīvē atgriezās prieks, un es zinu, ka Dievs dara kaut kādu operāciju pie manis, un ka viss tas, kas notika, ir palīdzējis man viņam atkal tuvoties. Tas ir man atbrīvoši no tā rūtuma, kas man ir bijis, kad esmu domājis, ka
ka Dievs negrib man dot kaut ko labu. Un tiešām tā kā cerēt uz viņu un sagaidīt, un tagad pat izbaudīt, ka esmu viena. Es dzīvoju viena pat, vispār nekad tā mūžā nav bijis. Esmu tik laimīga. Tā, un es ticu, ka es būšu laimīga arī kopā ar savu vīru un ka man būs ģimene, un ka Dievs to dos, bet tiešām, ja esat nelaimīgi, tad labāk nevajag tā. Cik ilgs bija tas pasākums, kopš es satikāties un saprotat, ka ne? Gads pagāja. Kādu? Redziet, cik brīnišķīgas beigas, ja nav pa vidu seks. Tad nav. Ir sāpīgi, bet nav tik sāpīgi. Tie no jums, kas ir pamesti pēc seksuālām attiecībām, ļoti labi zina. Un beigās, kad tu esi viena, tu vari to paudīt.